Jāsāk būs rakt grāvi. Gabaliņu esam noņēmuši. Bišķi padarbošos te ceļa sākumā, tad sākšu rakt grāvis. Nekāda baigie dziļie grāvi te nav. Kad izrakšu te smilti, piemetīšu to ceļa sākumu, uztaisīšu, aizspiedīšu ūdeni prom. Uztaisīšu te gatavu. Te no celmu zonas mums jāmet ārā tās smiltis, ja te ir smilšains. Jāpilda pamat. Kas daudz te arī nav. Faktiski jau te arī 10-20 centimetri vēl jāuzber. Tur būs bišķi vairāk kā traka. Tā kā tā darbosimies. Sākšu rakt grāvis, te kolēģis brauks, te mēs tārā materiālu. Te mēs taisīs pēc tam tu visu pārtošu to posmu. Līdz tai peļķē lielai tur jau vajadzēs damperi. Vest iekšā peļķē. Te jau vēl parādīs, kā tur situācija. Ko jāsāk rakt būs grāvis? Pastīsies, kas te būs tiem grāviem. Materiāls slapšs, atstāja te čupu, lai mums varbūt bišķi nosūcās. Smilšains, bet slapšs. Arī smilšmāls vietām ir. Tad bišķi piebēr to galu, jo ūdeni viss spied ārā. Savienos. Jāmēģina rakt. Nav jau signāliņš atkal. Viena maza problēmiņa tikai, ka nav signāliņa. Kaut kas te jāizveido būs. Viņš parādīsies. Kaut kāds signāls parādījās, bet nē. Kaut kādu dziļumu es vismaz tā apmēram zinu.
vēl 10 dziļāk. Jā, tev jāvajag caur tik grāvīt, jābūt dziļākam. Piebērsim. Tas būs kārtībā grāvīts, nav dziļš. Ja dziļāks grāvis, tad var domāt, kāpēc tam piebērt viņu. Varbūt šitais ir mazais. Kas traks. Tāds vidēji tas grāvīts būs. Tūģņās te izmanīgi Pēteri jau ieplaka. Vispār nekā nebūtu droši.
kur arī ir šķirtne. Viņš kaut ko, kas signāls nav. Ūdens šķirtne. Tagad ūdens tecēs uz leju. Tāds grāvīts, ko redzēt, kur ir zemāka vieta. Vispār grāvis nav. Tā braukšu no turienes raktu šurpās. Tā man ērtāk rakti ir. Lūk, peļķīti. Aizbraukšu, izrakšu tuliņās to, vai ūdens tek no, tur sūcos arī ūdens, vai tek uz to lielo peļķi. Ko tik kolēģis noņēma vienu pusi augstnes virskārtu tajā kūdrēnējā, bet, nu, nezinu, nevajadzēja ņemt tur nost. Tagad ūdens tāpat sanāca. Tagad vienkārši ar materiālu būs jāspiež tas ūdens ārā. Nav citu variantu. Ūdeņi visur. Te būs jāpiepild tā bedra. Jāliek materiāls iekšā un jāpild. Grāvīts. Kas man te neiet kopā ar visām tām malām. Vairāk grāvis ir. Sprausts mietiņš. Signāls parādījās. Mainā kārtā.
pareizi. Pozīcija nerāda pareizi īsti. Dziļāks jāizrot, bet grāvīts pāri. Izdarīt. Signāls ir. Jā, pozīcija te apakaļ ir. Baigais mīnus ir. Labi, ir ūdens, bet tad jādabā mašīnas projām tik vai tā. Būs peļķiem mazliet vairāk ūdens un nekā jau ir. Sākuma apakaļ izrakstē arī grāviši. Tā. Rakšanāts autoks vietas. Zītā tad damperi pavadīs to materiālu, kuru vajadzēs. Šeit jau būs pietiekami. Kāda augstuma rāda man sistēma, nezinu kāda. Ja nav entrips. Kaut ko saglabāt ar. Cerams, ka pareizi.
taisīs. Ticēt. otru grāvīti izraku. To grāvis neatraku, jo man tur nav vēl iebrauktu, protams, uztaisīts grāvīti.
arī nerak tāpēc, ka dampers varēs, mums te būs pa daudz materiāls. Dampers būs varēs pabraukt pa to malu. Tā, un pēc tam es to grāvi izrakšu. Tas materiāls rekai būs jāber iekšā tad ielē. Tā kā tā. Varēsim pildīt augšā ar to pašo smeti. Nu, 100 metri te jau bišķi vairāk jau, es uzskatu, ka jau praktiski gatavi ir. Te tik jānolīdzina un pamatīgi gatavi. Te augstāka vieta, foršs tāds smilšains. Patīkami rakt grāviši. Tāds uzkalniņš šajā vietā bija, tāpēc liekas, ka te baigās čupas, bet te viss raksies nost. Un pamatu šādā dziļumā būs. Viss noliksies, tad grāvīt tāds maziņš arī paliksies. Šitāds maziņš grāvīts arī būs. Ūdens jau sāk tecēt. Sāk tecēt šurpās diezgan daudz. Vajadzēs palaist viņu iekšā, jā, tur palaist. Tur pusē arī grābi, tur nav mēs palaidīs līdz tai peļķē, lai viņš tur tak pāri. Šāds skats tī. Ūdens tek diezgan daudz. Apakšā sarkanais mālstraka parādījās, ja. Kas arī ir labi. Krustojums jau lēnām. Tā arī te mēs sapildīsim, nedīsim to materiālu visu. Gan jau, ka tādī peļķei plānots no tās puses arī kaut ko pavest iekšā. Tādas peļķes, kas ir par no tā posma.
jāsāk būs tik kūdi. Nepat izrakšu izslīstē bedre. Pametīšu tur bišķi malu, palaidīšu tu ūdeni iekšā, lai tak. Tā es izdarīšu. Ko esmu ticis līdz peļķei? Tā peļķe. Tāda izskatās sarakņāts viss. Izrakta grāvi, trakšu to peļķu un palaidīšu iekšā. Rītā būs būdzers, te mēs te kaut ko palīdzinās, pavedīs ar damperi. Kolēģis tur izraka, ka no nobrauktuvēm to, ko te vēl māla, sarkanais māls. Tā kā rīta darbosies, pildīs augšā šito peļķi, cik te varēs. Tā kā būs jautri.